Re, viss ēters ir te! Vidējais patēriņa cenu līmenis gada laikā paaugstinājies par vairāk nekā piekdaļu. Centrālā statistikas pārvalde ziņo, ka šis ir lielākais inflācijas kāpums pēdējo 26 gadu laikā. Ar ko tas saistāms, skaidro Dāvids Frēdenfelds. 22,2% ir septembra inflācija salīdzinot ar pagājušā gada septembri. Centrālajā statistikas pārvaldē norāda, ka visstraujākais cenu kāpums bijis divās kategorijās. Visvairāk ir kāpusi patēriņa izdevumu sadaļa, kas saucās ar mājokli saistīts preces un pakalpojumu. Šīs sadaļas vidējās cenu pārmaiņas gada laikā ir bijuši vairāk kā 50%. Šajā sadaļā ir arī, piemēram, gāzes cena, kas strauji kāpusi. Otrajā vietā ar straujāko inflāciju ir pārtika un bezalkoholiskie dzērieni. Vidējais cenu kāpums – 27,5%. Jā, ja mēs ar salīdzinām vidējās patēriņa cenas ar augustu mēnesi, tad ir novērots 1,6% pieaugums. Un arī šeit, protams, ir tās pašas pozīcijas, kā mājoklis, kā pārtikas preces. Šeit gan jāmin, ka trešajā vietā ir apģērba un apava. Salīdzinot ar augustu, septembrī vidējās cenas bija zemākas svaigiem dārziņiem, taiskaitā kartupeļiem un degvielai, bet ne visiem degvielu veidiem. Svedbanka ekonomisti paredz, ka diemžēl 22,2% vēl nav inflācijas griesti. Banku analītiķi prognozēja, ka līdz gada beigām inflācija varētu sasniegt pat 25% atzīmi. Tāda inflācija nav bijusi, bet arī tādi apstākļi kā šodien pasaulē arī nav bijuši ilgu laiku. Mēs sagaidām, ka pīkis būs drīz. Un tālāk tad inflācija mazināsies. 2023. Gada sākumā tā varētu būt ap 20% un uz nākamā gada beigām ap 3%. 12 mēnešu vidējais patēriņa cenu līmenis salīdzinot ar iepriekšējiem 12 mēnešiem septembrī pieauga par 13,7%. Dāvids Frenefelds, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija.